Satversmes tiesa nosprieda. Valstī ir pienākums rūpēties par valsts valodu un sabiedrības drošību, pauda Satversmes tiesa. No tā izriet, ka prasība Krievijas pilsoņiem, kas iepriekš bijuši Latvijas pilsoņi vai nepilsoņi, apliecināt latviešu valodas zināšanas vismaz sarunu valodas līmenī, ir pamatota un atbilst satversmei. Rakstot spriedumu, tiesa vērā ņēmusi gan ģeopolitiskos apstākļus, gan to, ka prasība attiecas uz cilvēkiem, kas apzināti vēlējušies saistības ar Krieviju, kā arī to, ka šo cilvēku masveida izraidīšanas nenotiek. Un tāpat ir iespējas likumīgu uzturēšanos un attiecības ar valsti sakārtot arī kādā citā ceļā. Manuprāt, ja šo prasību kopumu es varētu vispārināt, es to nosauktu, ka tā prasība attiecas uz vienkāršas cieņas izrādīšanu ārvalstniekam pret Latvijas valsti, pret Latvijas sabiedrību un tās kultūru. Vēl tiesa vērtējusi, vai tā ir nepamatoti atšķirīga attieksme likt valodas eksāmenu kārtot tikai tiem bijušajiem pilsoņiem un nepilsoņiem, kam ir Krievijas pases. Šajā aspektā tiesa nekonstatēja pārkāpumu, jo citu ārzemnieku pilsonības valsts nav tādas valstis, kas atrodas Latvijai kaimiņos un kas ir uzsākušas kardarbību kaimiņu valstī un kas arī vēsturiski ir apdraudējuši Latvijas valsts drošību. Šādu iznākumu gaidīja Saeima un Iekšlietu ministrija. Kā jau arī Satversmes tiesa to konstatēja, tad Krievija iebruka savā kaimiņu valstī, un arī Latvijas republikā ir bijusi šāda iepriekšēja pieredze. Līdz ar to arī, protams, ka nacionālā drošība ir ļoti būtisks apsvērums, kā arī Latvijas republikā valstu valodas lietošana, kas arī ir saistīta tieši ar demokrātiskas valsts tiesību īstenošana, ir ļoti būtiska. Vairāk nekā 20 pieteicēju pārstāve Elizabeta Krivcova pēc tiesas sēdes žurnālistiem teica, ka ir sarūktināta par zaudējumu un apsvērs domu par vēršanos Eiropas cilvēktiesību tiesā. Ceru, ka Satversmes tiesa nostāsies mūsu pusē. Es uzskatu, ka pat sarežģītajos apstākļos, pat blakus kaimiņos esot karam, valstī būtu jāpieturas pie tiesiskuma un cilvēktiesību aizsardzības principu. Atgādināšu, ka daļa cilvēku valodas pārbaudas ir nokārtojuši, daļa to vismaz mēģinājuši darīt vai iesnieguši pieteikumu uzturēšanās atļaujai uz kāda cita pamata, citi izbraukuši. Izbraukuši ir aptuveni 1000, kas ir mūsu rīcībā, kas ir atšķērsojuši tieši Latvijas ārējo robežu. Iespējams, arī izmantojot Schengen zonu, viņi ir izbraukuši no Latvijas arī. Šodien iztek termiņš, kur bija jāsniedz personām, jāsazinās ar PMLP. Par izraidīšanu pašlaik neiet runa. Piespiedu izraidīšana, tas ir pēdējais mehānisms, kas vēl attiecībā uz šo personu kategoriju nav pielietots. Ja persona pat nemēģina kārtot valsts valodas prasmes pārbaudi, tad pastāvīgās uzturēšanās atļaujas anulēšanu un iespējamo personas izraidīšanu no valsts nevar uzskatīt par nesamērīgiem pasākumiem, atzina arī tiesa. Veitons Strete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.